2011. gada budžets. 20. decembris vairs nav aiz kalniem, kad nu, saimā viņu vajadzētu kā pieņemt, varbūt arī nepieņems, ja nu sazien, lai gan šobrīd, kā smērēt, iet balsošanas mašīna. Kā jūs uz to raugāties? Tas ir optimistiski, optimāli labākais, ko šobrīd varam dabūt? Nu, tas stāsts ir garāks, pēc manām domām. Nu, pirmkārt, jau budžeta veidošanas nu, tagad saka, rāmi. Noteica saruna rezultāti starp starptautisko finansu oligarhiju, Eiropas komisiju un Latvijas valdību. Un no Latvijas šīs sarunas veda premjers Dombrovskis un finansu ministrs. Nu, pirms tam Repše, tagad Vilks. Teiksim, no koalīcijas partneriem mēs tur nepiedalījās. Nu, un tas rezultāts ir tāds, kāds mums tika pasniegts. Un līdz ar to, faktiski, nu, tā manevra iespēja tur gatavojot 12. Gada budžetu bija ārkārtīgi maza. Protams, tur bija iebildes, tika meklēt arī kompromisu, tā skaitā par pašvaldībām, viņi arī tika atrasti. Un droši vien, ka tā ir 20. Datumā to arī budžetu pieņems, es tā domāju. Mm-hmm. Bet nu, jūs pats esat apvienots ar to budžetu? Nu, es uz lietām skatos savādāk, es darītu daudz ko savādāk, bet nu, premjers ir cits un viņš nu, spēlē to, to simfoniju, kādu pats es atcerējos. Cik atbilst patiesībai tas teikums, ja Evram Lembergam Ventspilī kaut kas nepatiks, tad valdība kritīs? nu, tā nespēlējas, tās nav. Jā, tas nav kūka, kurā patīk ēt, nepatīk neēt. Nu, ir izveidota valdošā koalīcija, ir konkrēta sociāla-ekonomiskā situācija, ir Latvijai darbības kaut kādi, nu jā, pieminēšu to pašu vārdu rāmi, Nu, un, protams, tam lietām jāpiet ļoti atbildību. Šobrīd, man liekas, ka nekāda pamata asām kustībām nevienam, vismaz ne zaļiem zemniekiem, nevienotībai nav. Uh-huh. Un darbiņš pie budžeta nav pabeigts, nav šaubu. Jāpabeidz ir tad janvārī sarunas ar oligarhiju, komisiju un valūtas fondu. Un tad droši vien būs vēl kaut kāds izmaiņas budžetā, kuras nu tad vajadzētu pēc iespējas ātrāk arī izdiskutēt un pieņemt, bet tas varētu būt, es domāju, kāds janvārs, februārs. Es saprotu, ka šīs ir divas nesamērojamas lietas, kā Ventspils novads un Latvijas valsts, bet tomēr uz kādiem principiem jūs veidojat nākamā gada budžetu? Nu, pirmkārt jau mums ir pilnīgi cita situācija Ventspils pašvaldībā. Mums ir 8 miljoni lati brīva nauda. Tas ir vēl joprojām iekrājumi no iepriekšējiem gadiem? Nē, mums sākām šo gadu ar 4 miljoni un beidzam ar 8 miljoni. Mēs 4 miljoni palielinājuši esam rezervi, jo mēs nezinām, kādus brīnumus mūs dāvās aizdevēji un mūsu mīļājas parlaments ar valdību priešgalā. Un tāpēc mums ir tāds rezerves spilvens naudas, viņš varbūt varētu būt arī mazāks. Mēs arī 11. Gadā plānojam to samazināt. Nu, mēs turpinām diskutēt, cik tālu mēs drīkstam samazināt. Es domāju, ka kaut ko līdz 5 miljoni brīvu naudu. Nu, mēs veidojam piesardzīgu budžetu, mēs veidojam tā. Ir tātad obligātie tēriņi un ir tādi tēriņi, ko mēs veidojam kā tēriņi, bet rezervējam tam naudu. Un ja mums ekonomiskā situācija un budžeta situācija atļauj, tad mēs to tērējam. Ja mums neatļauj, tad mēs viņu tērējam vai nu vēlāk vai arī vispār netērējam. Un tā milzīga atšķirība, kas ir ar valsts budžetu, nu, es uzskatu tā, ka valsts budžets, šobrīd viņš tiek veidots no augšas. Nu, tad ir kaut 4 miljardi, piemēram, nu, tad, un tā mēs viņus dalām pa nozarēm un tā. Bet ir otra lieta, jāiet arī no apakšas. Nu, pieņemsim valsts televīziju. Nu, jūs gan mazliet cits status, jūs neesat valdības iestāde, bet nu, tā piemērs. Nu, piemēram, cik ir mobilie telefoni? Kam? Kāds ir limits? Cik ir automašīnas? Kāds ir nobraukšanas limits? 8. Gadā, 9. gadā, 10. gada gaidāmais fakts, 11. gads plāns. Ja? Teiksim, es uzskatu, ka premjeram jābūt ir iespēja, jebkurā brīdī noskaidrot, kāda ēka Rīgā pieder valstī, noskaidrot, pieņemsim, pirmā stāvā, kādas ir īres cenas, kad ir noslēgts līgums, līdz kuram laikam, kāds ir otrajā, trešajā stāvā, konkrēti, kas ir izīrētāji, vārdsakot, un izkontrolēt, vārdsakot, nu, līdz krūzītē, ja? Ja grib. Ja negrib, nedarīt to. Kāpēc pie kāpēks neliks, pie žeguļa netiks? Nu, jā, un tad jūs varat skatīties un tā teikt, uztaisīt vienā iestādē, vienā sadaļā, vienu kārtīgu revīziju par tēriņiem.
un iziet cauri detalizēti. Un tur jūs, ja jūs atrodat, ka tur ir neefektivitāte, tad jums ir pamats pieņemt, ka visa tā iestāde strādā neefektīvi no budžeta iestādes. Un tad jau jūs varat viņus tā teikt tā kārtīgi saspiest. Okay. Jā. Un iegūt ne tikai sulu, bet arī naudu. Uh-huh. Valsts prezidents un ļoti daudz uzņēmēji dodās uz Maskavu vizītē. Ilgi gaidīti daudzi saka, un daudzi saka ļoti nozīmīgi. Jūs, ko jūs gaidat no šīs vizītes? Nu, ņemot vērā to, ka Ventspils tomēr ir tranzīta pilsēta. Jā, nu, es ļoti pozitīvi vērtēju pašu faktu, ka tāda vizīte notiek. Vizītes līmenis ir visaugstākais. Pēc tā, kas ar ko... Kāda ir dienas kārtība? Jā, ar ko tiekas galvenais. Nu, politiski. Un Krievijā ļoti svarīgi, ka prezidents un premjers kādu sūta signālu piemēram par Latviju, kādas ir šīs attiecības. Ja viņas ir pozitīvas, nav šaubu, Krievijas uzņēmēji aktivizēsies un ekonomiskā sadarbība ar Latviju uzlabosies. Bet es par vizītes rezultātiem spriedīšu pēc tā, kādus reāli signālus būs devis Kremlis no tādiem nopietniem ekonomikas spēlētājiem Krievijā. Ja es caur viņiem uzzināšu, ka ir zaļā gaisma, nu tā, kā jums tas skaista, tad es līdz galam noticēšu, ka tas vizītes rezultāti ir nu, labi. Nu, piemēram, lielie spēlētāji Gazprom, piemēram? Gazprom politikā, es domāju, ka tur nekas nemainīsies. Nē, ir tādi investori, kam ir ieinteresētība investēties Latvijā, bet pie lielām investīcijām ārzemēs, tomēr Krievijā ir jāsaņem tāda nu, neoficiāla svētība no varas struktūrām. Un lūk, bija laiks, ka tāda svētība netika saņemta, un tas laiks bija ļoti ilgs. Pēdējā laikā tas bija pietiekami neitrāli pozitīvi, es teiktu. Ja pēc vizītes būs pozitīvi, nu, tas būs liels pavērsiens Latvijas-Krievijas attiecībā. Kā jūs domājat, viņš var būt pozitīvs? Es domāju, ka var būt pozitīvs, jo mēs redzam, ka Krievijas politika attiecībās ar Latviju ir ievērojama konstruktīvāka, pragmatiskāka. Es domāju, ka te ir savs nopelns arī Krievijas vēstniekam Latvijā Vešņikovu kungam, kas ir ļoti tāds inteliģents un tolerants cilvēks. Nav šaubu, protams, ka tas nāk no prezidenta un premjera. Un arī Latvijā, es domāju, ka tādas muļķīgas kustības pēdējā bija saistībā Gruziju. Vairāk šajā laikā nav bijušas un paldies Dievam, ka... Parasti jau viss tā, ka gatavo vizīti, un tad pēkšņi izvēl kādu beigtu gaķi nomet priekšā, un tad viņu tur mokās, vai ne? Un tā viņš paliek uz tā ceļa, un nu, katrs paliek savā gultā. Un varbūt Gruzija bija beigts kaķis savā ziņā? Šaubu nav, ka beigts kaķis. Šaubu nav. Nu, Gruzija bija viena liela melu kampaņa, kurā Latvija aktīvi... Man liekas, ka tur tā kampaņa bija no visām pusēm. Jā, jā, nu, protams, ka bija kampaņa, bet tikai, nu, tie meli bija tikpat grandiozi, kā tur Guantanamo un visai citi brīnumi, ko amerikāņi taisa. Mhm. Ja runājam par prezidentu vizīti, tad par prezidentu vispār nakamvasar ir prezidenta vēlēšanas. Un, nu, kulāros runā, nu, par cik tad vienotībā ir Saeimas priekšsēdētāja amats, premjera amats, tad, nu, Zaļo un zemnieku savienībā vajadzētu prezidentu. Jūs esat par to domājuši? Nē, Zaļo zemnieku vidū, vismaz tur, kur es piedalījies, diskusija un doma apmaiņa pat par prezidentu nav bijuši. Bet es domāju, ka nu, par cik izvirza prezidenta kandidātu partijas faktiski tās, kas ievēlētas Saeimā, nu, un tās ir 5, tad skaidrs, ka jebkura no tām var izvirzīt. Var izvirzīt esošo prezidentu, var izvirzīt arī kādu citu kandidātu. Nu, es piekrītu, ka faktiski pēc jaunā gada būtu droši vien laiks lēnām sākt diskutēt par šo tēmu. Bet es domāju, ka no tām kantūrām, kas ir bijušas, tad nosauktas un diskutētas, tad man liekas, ka tagadējā prezidenta kantūra man izskatās vispieņemamākā. Bet tiezreizē es jūsu pozicionēju kā premjera kandidātu. Un, ja, piemēram, kongresā, manuprāt, kas būs gada sākumā. Martā būs. Martā, jā, izvirzīs jūs būtu mieru. Nē, tas darbs nav mans. Nav, tas nav mans darbs. Tur ārkārtīgi daudz ir prezentācijas, pieņemšanas un tam līdzīgi. Es man patīk darbs, nu tāds reāls. Es tas nav priekš manis. Es neskatos tik stalti, lai stalti prezentētu valstī. Jā, varbūt labāk es pa mežu tajā laikā staigāju. Jā,